Dati par pacientiem veiktajiem izmeklējumiem un ārsta secinājumiem daudzviet joprojām netiek ievadīti elektroniski. Tas nozīmē, ka nereti izmeklējumi bez pamatojuma tiek veikti atkārtoti. Lai novērstu šo un citas problēmas, kas izriet no nespējas digitalizēt datus, šodien valdība apstiprinātais ziņojums par slimnīcu tīklu attīstību paredz slimnīcām samaksāt digitalizācijas maksājumu. Tas šogad visām slimnīcām kopā būtu 6,7 miljonu eiro, bet katru nākamo gadu būtu 1,3 miljoni gadā. Valdībā šodien tas raisīja karstas debatas. Mana baža ir, tagad jūs iedosiet slimnīcām valsts naudu, viņas katru uzbūvēs savu digitālo sistēmu, kuru pēc tam vajadzēs vēl apdeitot, lai varētu pievienoties kopējai sistēmai. Mana vizita tagad, kad es biju reģionus, mums ir vēl slimnīca, kur vispār nekā nav. Papīru. Jā. Tādā gadījumā jautājums ir, kur tad ir palikusi visa digitalizācijas nauda? Veselības ministrs norāda, ka saņemot tās augto digitalizācijas maksājumu, slimnīcām turpmāk būs pienākums. Elektroniskajā informācijas sistēmā ievadīt epikrīzi, laboratorijas izmeklējumu rezultātus un nosūtījumus. Ja slimnīcas to nespēs, no nākamā gada 1. aprīļa slimnīcai tiks piemērots aizturējuma koeficients 0,9 visam attiecīgajām mēnesī sniegtajam pakalpojumu apjomam. Bet neizpildot šo pienākumu vēl dažus mēnešus, aizturētā summa ārstniecības iestādē netiks atmaksāta. Pret kritērijiem, kā sadalīt digitalizācijas maksājumu, iebilst slimnīcu biedrība. Lielākais iebildums, ka tas digitalizācijas maksājums tiek rēķināts nevis pret pacientiem, bet viņš tiek rēķināts pret finansējumu. Teiksim, jo slimnīcā lielāks finansējums, Latvijā vislielākais finansējums ir kliniskām universitātes slimnīcām, jo viņām šis digitālais maksājums ir lielāks. Un tā vienkāršot sakot, jo dārgāks implants tiek ievietots pacientam, jo sanāk, ka slimnīcai vairāk tiek maksāts par datu elektronizēšanu. Lai gan slimnīcu biedrībā ir vēl citi iebildumi, kopumā Veselības ministrijas sagatavotais ziņojums par slimnīcu tīklu attīstību biedrībā tiek vērtēts pozitīvi, jo tas vērst uz to, ka slimnīcām rasts papildu finansējums. Turpināsim diskusiju, bet mums ir galvenais, protams, virzīt uz priekšu. Mums ir jāsāk darīt kaut ko, mēs nevaram visu laiku tikai runāt un runāt. Piebildīšu, ka valdība apstiprinātais ziņojums paredz nevien digitalizācijas maksājumu, bet arī paredz izveidot metodiskās vadības institūciju, kas, piemēram, izstrādās ārstniecības vadlīnijas vairāku slimību ārstēšanai. Saskaņā ar šodien valdība apstiprināto ziņojumu, slimnīcas šogad iegūs papildu finansējumu. Lai stiprinātu galvenokārt neatliekamās medicīnas un pacientu uzņemšanas nodaļas un observācijas jeb pacientu novērošanas pakalpojumu. Visa iepriekš minētā īstenošanai šogad papildus nepieciešami 25,5 miljoni eiro. Zandozo Balūdi Vorža Pickas, Latvijas televīzija.